Nu, par tiem tehniskajiem bojājumiem Latvijas radio kolēģi vēl pagājušās nedēļas beigās ziņoja, ka 5 vilcieni tajā brīdī jau bija gatavi pārvadāšanai, bet vēl tika testēti. Tātad bez pasažieriem, un tie bija 2, kuriem vēl joprojām bija tehniskas problēmas, kur tātad nebija gatavi pārvadāšanai. Tad, ja ir atlikusi 1,5 nedēļa, nu varbūt 2, tos pagūs gan savest kārtībā, gan notestēt? Šobrīd ir tā, ka šodien pasažierus pārvadāja 9 vilcieni. Gatavībā pārvadāt, jeb tai saucamajā operacionālajā rezervē bija vēl 2 vilcieni, un 6 vilcieni bija dinamiskajos testos. Līdz ar to faktiski visi vilcieni, visi 17 pieejamie vilcieni ir apritē. Jautājums ir tikai, kurā brīdī šie testus ejošie vilcieni, kad viņi nonāk vai atgriežas pasažieru apritē. Un mēs redzam, ka februārī, īpaši pēdējās 2-3 nedēļās, punktualitātes rādītājs ir atgriezies virs 98%. Un tā ir bijusi arī mana prioritāte. Pirmkārt, nodrošināt, lai vilcieni kursē pēc grafika un lai nav tādi pārāvumi, kā bija janvārī. Vai pagūs to testēšanu pabeigt līdz marta vidum? Ir zināmas bažas, ka nepagūs, un tas ir tas, ar ko šobrīd arī nodarbojās pasažieru vilcienu padome. Es uzskatu, tas arī kritisks parametrs, pēc kā arī jāvērtē arī valdes spēja ievērot šos uzstādītos termiņus. Pie tam nevis manis uzstādītos termiņus, bet Škodas uzstādītos termiņus, jo šie 2 mēneši, jeb 9. marts, tas bija uzstādījums, ko mēs pieņēmām no Škodas vadības, kas ir pasaules standarts šāda veida vilcienu ieviešana eksploatācijā. Un jūs tagad sakāt, ka ir bažas, ka varētu nepaspēt. Nu, jūs dzirdējāt tagad šo izklāstu, bija Škodas solījums, ir bažas, ka varētu nepaspēt. Nu, kam tādā gadījumā ir jānotiek? Vai mēs turpinam gaidīt kaut ko no Škodas, vai tie jau ir tad citi soļi? Nu, mēs arī sekojam līdz prezidenta iesaistē šajā jautājumā, ja, un tas nav īsti tipiski, ka prezidents aicina ministru rīkoties un arī gaidījām, kā beigsies, jā, bet aicinājām, kā beigsies šī saruna, un arī bija arī zinām iespējamība, ka tas varētu vainagoties ar Briškena kunga varbūt arī demisijas aicinājumu, ja, un tas ir tas, kā mēs to redzējām, un Arī mēs iepriekš esam aicinājuši Briškena kunga demisiju, jo uzskatām, ka šobrīd ministrs īsti galā netiek, cilvēkiem netiek nodrošināts sabiedriskais transports tāds, uz kuram var uzticēties. Arī daudz ir runāts arī par šo ceļu finansējumu, ja, kurš samazinās. Un paliekam pagaidām pie vilcieniem, tomēr jūs pats tieši pirms gada, 23. gada februārī, paudāt publiski, ka jūs personīgi uzraudzīsiet, lai nenotiktu nekāda atkāpšanās no jauno vilcienu ieviešanas laika. Tobrīd tas laiks bija vasaras beigas. Kāpēc jūs neatkāpāties tad, kad tas nenotika? Es arī pildīju šo apņemšanos, un nemitīgi bija kontakts gan ar Škoda vagonu vadību, ar Čehijas vēstnieci Latvijā, ar Čehijas ministru. Ja, es teiktu, ka tā komunikācija bija visos līmeņos par to, lai Škoda pildītu savas saistības, lai šie vilcieni līdz Latvijai nonāktu un lai viņi šeit būtu. Nu, tie ir tādi komiski pārmetumi no Vitenberga kunga puses. Manuprāt, valsts prezidents arī diezgan precīzi iezīmēja, ka 15. decembrī, kad kursēja pirmais vilciens ar pasažieriem, bija vesela virkne lentīšu griezēji, kuri šobrīd ir paslēpušies mežā un nav gatavi uzņemties atbildību. Nu, Briškenkungs, jūs tur bijāt pirmais, kurš visā tajā lielajā procesā nebija iesaistīts un uzņēmās laurus. Man bija jābūt šādā pasākumā, un es ar lielu pagodinājumu te pasākumā arī piedalījos. Un vienlaikus turpina nest atbildību par šo procesu, turpina organizēt un primāri fokusēties uz rezultātu. Bet tad kas notiek, ja piepildās jūsu bažas un nav gatavi līdz marta vidum? Es domāju, ka tad pasažieru vilcienu padomēji ir pamats vērtēt valdes atbilstību amatiem. Nu, to, es domāju, ir gan valsts prezidents precīzi iezīmējis, un tas ir saprotams katram. Kaut galā ir jauna padome, kas nav bijusi iesaistīta iepriekšējos procesos. Tie ir kompetenti profesionāļi, kuriem ir jāizvērtē. Ministrs neieceļ vai neaceļ valdes, tāpēc šādos lielos uzņēmumos ir padomes, līdz ar to padomes kompetence var izvērtēt, vai šāda valde var turpināt kvalitatīvu darbu.